Es šobrīd atrodos Zemitāna dzelzceļa stacijā, bet par šo staciju šodien nebūs stāsts. Kaut gan Zemitāna dzelzceļa stacija dažus gadus arī dēvēja par gaisa tilta staciju, un tieši par to arī būs stāsts par gaisa tiltu. Kāds tam sakars ar dzelzceļu? Nu, vistiešākais, protams, tas ir pāris liežu ceļiem, bet ir vēl ciešāks sakars, jo faktiski tas ir viens no pirmajiem, tādiem vismaz nopietnējiem satiksmes pārvadiem, ielu satiksmes pārvadiem pār dzelzceļu, 2 līmeņu šķērsojumiem Rīgā, jo pirms tam bija praktiski tikai pārbrauktuves, un pat ja mēs ņemam vērā, kad runa iet par 19. gadsimtu, 19. gadsimtu beigām, arī tad pārbrauktuvēm bija diezgan daudz slodzes, jo vilcieni brauca, zirgu pajūga arī, gājēji arī gāja, un, lai šķērsotu viens otru trajektoriju, bija diezgan bīstami. Kā piemēram pēc šajā gadījumā, iedomājieties, ja gaisa tilta nebūtu, tad visa Brīvības ielas kustība būtu paralizēta. Un tieši tāpēc, tieši 19. gadsimta beigās, tad, kad šeit bija pārbrauktuve, tika jau izskatīts jautājums par to, kad šāds tilts būtu, ja pārvads nepieciešams. Un saprotot, ka liela daļa vainas jāuzņem dzelzceļam, kaut gan tur vēl var strīdēties, kurš te bija pirmais, tika nolēmts, ka Rīgas Orlas dzelzceļa pārvalde kopā ar Rīgas biržas komiteju un Rīgas pilsētu pa valsts līdzekļiem būvēs šo te tiltu, lai atvieglotu tā dēvētās Pēterburgas šosejas satiksmi un Brīvības ielas satiksmi, jo tomēr tā arī toreiz bija viena no galvenajām ielām. Tilta būvniecība nenorisēja pārāk vienkārši, bet toties fundamentāli, jo tilts tika būvēts faktiski tādās 3 daļās. Brīvības ielas Rīgas daļā un Brīvības ielas pretējā pusē, un arī pa vidu, lai šķērsot dzelzceļa sliedes, bija jāizdomā risinājums, jo te bija jāpārtrauc šī te fundamentālās daļas būvniecība, bet jāuzliek, toreiz cita risinājuma nebija, metāliska kopne. Un metāliskā kopne tika izgatavota Varšavā, atvesta pa daļām uz Rīgu, un šeit arī montēta. Tās garums bija 42 metri, un tā nodrošināja toreiz jau arī tramvaju kustību un arī ielu transporta kustību, jo tilta būvniecība norisinājās 1905. 1906. gadā, un bija jau toreiz elektriskais tramvajs, un tā pārvešana pāri šim pārvadam bija strateģiski ļoti nozīmīga. Brauktuves platums toreiz tika ieprojektēts maksimāli iespējamais 11 metri, pat gājēji ceļi, gājēji trotuāri faktiski tika izbīdīti ārpus tilta gabarīti. Un kāpēc maksimāli iespējamais? Tāpēc, ka toreiz Brīvības ielu no abām pusēm ieskāva dažādas uzņēmumi, dažādas ēkas, un to, protams, pārbīdīšana vairs nebija iespējama, bet vienalga tika atsevināta privāta zeme, lai tilta platums pēc tiem toreizējiem standartiem būtu maksimāli iespējamais lielākais. Būvniecības procesu aizkavēja gan 1905. gada revolūcijas notikumi, gan arī piegādātāju kavējumi, kā tas jau ir mūsdienās arī nereti notiek, bet to pabeidza un 1906. gadā arī atklāja. Pie tam tilta abos galos bija arī ierīkots speciāls brauktuves, kas ļāva autotransportam, toreiz tie pamatā tomēr bija zirgu pajūgi, izbraukt cauri tilta malu balstiem. Un līdz ar to mēs nevaram šobrīd iedomāties situāciju, ja tas tilts nebūtu pabeigts, jo vilcieni te brauc pastāvīgi un arī transports pa Brīvības ielu kursē pastāvīgi. Un tā kā lepojamies ar to, ka esam kā dzelzceļnieki šo tiltu būvniecību inicējuši, un arī turpmāk tas kalpo
Nu, pamatā, protams, gan mums, gan rīdziniekiem.